Un pēc būtības tā soli pa solim apskatot, kāda ir šie pakotnes likuma projekti, kuri pēc būtības runā par attiecībām ar valsti jautājumā, ka divas personas jau ir kopdzīvē, jau ir šajās faktiskajās partnerattiecībās. Valsts tikai pieņem viņu deklarāciju, ka viņi tādās ir, un to piereģistrē, lai tas būtu publiski ticams un zināms. Un pēc būtības runāja par to, ka ir kaut kāds jauns institūts, kaut kāda jauna reģistrēšana. Tā ir tāda vēlme, kaut kādā ziņā aizmiglot acis tam, ko mēs piedāvājam. Mēs piedāvājam kaut ko ļoti, ļoti maz, un tāpēc arī šī kritika no kopienas, kura vēlas aizsargātas viendzimuma attiecības, bet politiski es kā ministre šobrīd nevaru to piedāvāt, jo es redzu, ka tam nav pat minimāla vairākuma Saeimā.